Tātad Ventspilī ierodas pēc nedēļas 15. oktobrī delegācija no Šanhajas Podongas rajons. Viņiem ir tāds Šanhajā, ar kuru mums ir sadarbības līgums. Nu, jāsaka, ka tas mūsu partneris Ķīnas ir gana liels. Šis mūsu partnerim, lai tā saprastu, IKP ir trīs reizes lielāks nekā Latvijā, kopā visai valstī. Ārvalsts tiešās investīcijas ir 10 reizes lielāks nekā Latvijai kopā, tai mūsu partnerim, tai vienai pilsētais rajonam. Kopējā importa un eksporta vērtība 9 reizes lielāka nekā Latvijai. Es runāju par Latvijai, ne Ventspilī. Osta apgrozījums ir 4 reizes lielāks nekā visas Latvijas ostas kopā ņemot. Konteineru apgrozījums ir 12 reizes lielāks nekā Latvijā kopā ņemot. Un pasažieru apgrozījums Pudongas lidostā ir 11 reizes lielāks nekā Rīgas lidostā. Nu, lūk, nu, un iedzīvotāju skaits arī ir 3 reizes lielāks nekā visā Latvijā. Tā kā, nu, mēs tādi ļoti samērojami partneri, Ventspils Pudonga. Bet, nu, viņi izrāda interesi, arī mēs, protams, izrādam interesi. Nu, tā galvenā mūsu strateģiskā cerība ir tāda, kad pienāks laiks, kad Ķīnas investoriem būs interese par Ventspili, to, ko mēs varam piedāvāt viņu tai ģeopolitiskajā vai pasaules ekonomiskajā drīzāk interesē, ne tik daudz ģeopolitiskajā, cik pasaules ekonomiskajā interesē. Nu, pagaidām tas tā īsti nav noticis, bet, nu, labāk mums ir kontakts, nekā mums viņš nav. Nu, ir oktobris un ir pirmā salna, otrā salna, pirmā bija pirms nedēļām divām, tagad otrā salna bijusi, un līdz ar to stādītas tiek sīpolpuķas. Mēs esam nofinansējuši 130 tūkstoši sīpolpuķu iestādīšanu. Visvairāk tulpes 75 tūkstoši, narcises 15, krokusi 9 tūkstoši, hiacintes turpat 600. Nu, un sīpolpuķu mikses ir pusotra hektāra, kopējā platība pusotra hektāra ir dažādas. Nu, visvairāk tulpju tiks iestādīts un uzziedēs lielajā laukumā 16 tūkstoši. Tā kā tas gana iespaidīgi izskatās, ka tas notiek, nu, aicinu aprīlī. Aprīlī atkarīgs kāds pavasaris, protams. Tad mēs esam indeksējuši pilnā mērā sociālo palīdzību, lai saglabātu to cilvēkus, kur līdz šim saņēma, kā trūcīgi vai mazrodoši tie palīdzību, viņi arī saņems turpmāk. Un, nu, jāpieņem domas lēmums par to vēl ir. Tad digitālais centrs sadarbībā ar izglītības pārvaldi un pirmskolas izglītības iestādēm realizē projektu par robotikas mācīšanu bērndārzos. Visos bērndārzos ar tādiem robotiem bitītes, nu, esat redzējuši, ja, tādi maziņi tādi. Lūk. Pirmais tāds darbs sākās pagājušā gada marts, aprīlis, maijs, nu, šogad visu mācību gadu. Tas ir pie tām digitālām prasmēm. No sākuma bērns ar to, protams, iemācas rīkoties ar robotu, pēc tam viņš mācās, kā veidot robotus, un pēc tam mācās, kā veidot programmatūru attālinātai robotu vadīšanai. Bet, nu, tas, protams, vairs nebūs bērndārzā. Tā, tad es gribu paslavēt Pārventas biblioteku. No rītdienas tiek uzsākta programma lasīt prasmes veicināšanai bērniem no 4 līdz 8 gadu vecumam. Šī te programma darbosies līdz nākošā gada maijam. Nu, šajā laikā ir paredzēts, ka bērns izlasīs 6 grāmatas. Grāmatas, ne kompjuterspēles.
Nu, mēs pasniedzām domas stipendijas izcilībām IKT jomā. Pretendēja 25 studenti, 10 stipendijas tika pasniegtas. Stipendija maksā 200 eiro 10 mēnešus, tad attiecīgi mācību semestri. Nu, es arī iepazinos ar tiem, kas saņēma, nu, ļoti, ļoti perspektīvu publika. Man liels prieks, ka tādi jaunieši mācās Ventspils augstskolā, tiem ir liela nākotne. Ja viņi turpinās uzcītīgi strādāt, mācīties, un arī viena daļa no viņiem jau arī strādā. Tad ir šonedēļ otrā kārtā tiek vērtēti ēdināšanas uzņēmumi. Šos viņus vērtē trīs eksperti, ne Ventspilnieki. Tā. Tad mēs iepazināmies ar ministru kabineta noteikumu projektu par ar autostu noteikumiem. Tur ir sadalīti trijos līmeņos. Un tas zemākais līmenis, tas ir no reisu skaitu, ko apkalpo. Un, protams, kad Ventspils autostā reisu skaits, ko apkalpo autobusus Rīga, Vestervīka, jūs paši saprotat. Tāda tranzīta nav, jo ir jūra. Un, protams, salīdzināt, teiksim, Jēkabpils autoostu ar Ventspils autoostu, nu, nevar, tāpēc, ka Ventspilī nav tranzīta. Ventspils ir gala stacija, jo tālāk ir jūra. Nu, šādas te dabas noteikumi tur netika ņemti vērā, uzskatot, ka paši vainīgi, ka pa jūru autobusi nevar braukt. Un, ja gribat, lai būtu jums atbalsts no valsts uzturēt šādu autoostu, tad ierīkojat auto ceļu, šoseju pa jūru. Nu, mēs kaut kā domājam, ka diez vai tas būtu saprātīgi to mēģināt darīt. Nu, tagad mēs tā cenšamies pārliecināt, ka tik vienkārši Latvijā viss nav. Tāpat arī droši vien ir tādas pierobežas pilsēta autos, kuras arī tā kā beidzas. Tur nekāds liels tranzīts diez vai būs. Jā. Nu, tas tāds ar normatīviem aktiem, ar kuriem mēs strādājam šobrīd. Nu, un aicinu sekot trim sportskolas audzēkņiem no Ventspils, kuri Buenos Aires, Argentīnas galvaspilsētā, piedalās trešajās vispasaules olimpiskajās spēlēs, kas sākās sestdien. Tad mums piedalās svarcēlāja Daniela Ivanova, viņa trenējas kopā ar Rebeku Kohu. Viņa startē šodien. Jā. Kāda tā laika nobīde, es īsti nezinu. Tad vēl ir BMX braucēja Airisa Gaļina. Viņa startēja svētdien un krita un izstājās. Nu, un 3x3 basketbola izlasē ir iekļauts Ventspilnieks Reinis Krūmiņš. Viņiem pirmā spēle rīt ir. Nu, cerams, ka veiksies visiem Latvijas olimpiešiem jaunajiem un tā skaitā arī kādam no Ventspilniekiem. Tad muzejā atklās mazirbes šausliežu preču staciju. Stacijas noliktavu. Nu, preču, nu, noliktavu, var teikt tā. Tātad šī te stacijas ēka ir saglabājusies autentiska, kāda tā bijusi tad, kad vēl kursēja mazbānītis. Mazbānītis kursēja, te tika ierīkots 1916. Gadā, ierīkoja vācieši Pirmā pasaules kara laikā frontes vajadzībām. Un tā šis šausliežu dzelzceļš darbojās līdz 1963. Gadam. Šobrīd vēl šīs mazbānīšu dzelzceļa līnija trases ir saglabājušās. Viņas var dabā redzēt un arī šur tur tiek izmantotas ar mašīnu, ko braukt. Nu, un šī te stacija bija saglabājusies, nav zināms, kad viņa īsti būvēta, bet lai es nebūtu, ka jābūvē replika, bet ka ir saglabājusies reāli, tad arī mēs pieņēmām lēmumu nofinansēt šīs te stacijas pārvietošanu uz muzeju. Nu, tad šo piekdienu arī ēka tiks svinīgi no jauna atklāt. Droši vien, ka viņai tādas svinības, tad, ka viņa uzbūvēja, nebija.
Nu, tad, ja tik ilgi nodzīvo, tad jau tā ir cieņas izrādīšana. Tā, nu un Zelta maskas kultūras, šis te festivāls notiek. Ventspilī divas izrādes, nākošu svētdienu un nākošu pirmdienu, 14. 15. Vakar man bija tāda iespēja būt uz Maskavas baletu. Iestudējumu spītnieca savaldīšana un iestudējumu radošā grupa bija no Francijas to iestudējusi, ļoti slavena. Burvīga izrāde, bija dziļi laimīgs, ka sataisījos uz Rīgu un palika ilgāk. Tie, kas neaizgājas, ir daudz ko zaudējuši. Bet nekas, var braukt arī uz Rīgu, uz Maskavu skatīties. Nu, man tik žēl, kad Latvijas kultūras ministrija ar prezidentu Trumpu nevar sarunāt līdzīgas labāko trupu un labāko izrāžu viesošanos no Amerikas Savienotām valstīm. Kāpēc tā? Kāpēc tieši tikai ar Krieviju? Un kāpēc nav no Francijas un no mūsu strateģiskiem partneriem no Berlīnes un Londonas? Ko tā kaut kā nesaprotu. Es domāju, ka Donaldu to lietu varētu sarunāt. Ka labākie iestudējumi, nu kā šis iestudējums, labākais bija 14. Gada iestudējums, balets. Nu, kāpēc, lai nevarētu ASV labākais baleta iestudējums arī no 14. Gada atbraukt ar pāris izrādēm uz Latviju, uz Latvijas operu. Droši vien, ka varētu. Kāpēc tāda kontaktu nav, es nezinu. Viņi tagad mūsu strateģiskie partneri.